Labvakar. Aplausi dārgiem muzikantiem. Skaļāk. Laika aicināt ceturtdienos svētkus Golubas festivālā. Mums ir īpašs ciemiņš. Skaties viņu Bībelī, viņš latviski neko nesaprot. Viņš ir atbraucis no Lietuvas. Kā jums labāk laimē? Sapranta. Viņš ir atbraucis no Lietuvas. Garīgā vārdā viņš ir Ananda Čaitaņa dāvs. Da? Adikātā. Mēs šodien vadīsim programmu, iepazīsimies ar jums ar šo programmu, kas mums šodien Йоги Шанкара Дас. Hare Krishna. Un es būšu tas, kas runās latviski. Viņš mums iepazīstinās krievu valodā un lietuviešu valodā. Jā. Переходим на другой язык. Да? На международный язык. И добрый вечер. Здравствуйте. Приветствую вас от имени организаторов Марины. Остальной команды. Так, Харе Кришна. Также нам перед тем, как немножко пересмотрим программу, да, мы еще должны попробовать, чтобы все говорится, что хорошее начало, половина успеха. Поэтому, чтобы у нас начало было хорошее, нам надо заручиться милостью благословения. Поэтому с нами сегодня еще Гаура Нитай, который является сердцем этой программы. Сердцем программы Галока Феста, и целью которой является распространить это настроение, эту атмосферу духовного мира. Потому что, в принципе, да, если говорить о творении как таковом, то, в принципе, в творении Бога существует только Галока, только Вайкунтха, только мир, где нету страданий и терпения. Поэтому эта программа Галока Феста, это фестивальная программа, которая ставит своей целью в сердцах у посетителей, у участников эту атмосферу, это настроение вселить, внедрить для того, чтобы потом, когда вы уже возвращаетесь домой, на работу и окунаетесь в свои повседневные заботы и работы, чтобы вы помнили это настроение Галока Феста, настроение Галоки, настроение Галока Бхавы, настроение духовного мира. Поэтому есть определенная одна мантра, очень несложная, очень простая, которая звучит Хри-Бо. Выучили, да? Поэтому нам надо ее 3 раза от сердца. Да? У англичан есть поговорка deep, lip deep. Это означает, что только на губах. Deep значит глубоко. Lip значит на губах. Поэтому если мы сердцем не участвуем, если мы сердцем не радуемся, то нас и никого не впечатлит, что мы губами что-то скажем и сделаем свое. Поэтому со всего сердца 3 раза всего лишь в самом начале, для того, чтобы вложить виновников этой программы Чайтанья Нитянанду, нам надо 3 раза свибрировать Хари-Бол. Договорились? Но от всего сердца. 1, 2, 3. Хари-Бол!
tiek visi domājat, ko nozīmē vārds, ko mēs tik daudz pieņemts kā Haribo, vai ne? Un tiek daudz cilvēku zina, ka ir tāda maz lācīšu gumijas, jā? Saucās Haribo, ziniet? Par želējas lācīšiem. Mēs neslavējam viņus. Haribo nozīmē, Hari ir viens no tie vārdiem, ja ziniet, Dievi ļoti daudz vārdu. Viens no vārdiem ir Hari, kas atņēma viss, kas mums ir garīgā ceļā nevajadzīgs. Ir īpaši materiāls lietas. Un Bo nozīmē vienkārši atkārtojiet. Es jūs mazliet iepazīstināšu šeit, kas notiekās šeit, varbūt cilvēku šeit pirmo reizi. Ķeršos pie lietas, šī ir skatuve. Šeit būs daudz muzikālās programmas. Nākamais, kas ir pats galvenais, tās ir dievības. Jūs varat droši iet klāt un paskatīties, nevar kautrieties vai aizspriedumāņiem būt. Viņas nekož, viņas vienmēr žēlsirdīgas. Nākamais ir galvenais, tu var par ziedojumiem ļoti labi pieeisties, veģetāru ēdienu. Tie, kas jūtās, ka viņi ir vāji un nav spēks padāncot, jā, varat droši iet tur, un tās 3 mataģi meitenes jūs aprūpēs ļoti labi ēdienziņā. Tālāk, tur meitenes 3, kas aizmirēja pacelt roku, viņas dod saldumus tiem cilvēkiem, kam pietrūk dzīvē saldumiņi, saldumainas. Tur viņas dod saldumus. Tad mēs pārvietojamies uz labo pusi vēl. Tur aizmērē notiekās zīmēšana, saucās henna. Tur apzīmē visus, es nezinu, puiši apzīmē, bet varat sarunāt, ka puiši tagad apzīmēs. Tālāk mums ir pārvietojamies vēl uz to pusi. Tur notiekās sarī vilkšana, pielaikošana, dotīgi. Sarī, tas ir indiešu, sieviešu apģērbs. Iesim tālāk, tur ārā notiek veidiskās literatūras iepazīstināšana. Cilvēkiem varat paskaties, cik dažādi ir veidiskā literatūra, cik daudz zināšanas tiek pasniegtas. Iesim blakus zālē. Tur notiek vecāki, kas grib pameditēt vai apkaroties, var atstāt savus mazos bērnus. Par viņiem parūpēsies. Un šeit atnāk lieliem bērniem. Ja brīžiem bērniem ir citāda, kas ir prāta noskaņa kā mums, ja brīžiem var traucēt vai neļaut mums izpausties pilnībā. Programmu šim vakaram gribētu dzirdēt, jā? Kā parasti, pusstundas nobīdums ir mazliet. Tāpēc, ka visi ļoti transcendentāli. Pirmais, kas būs, noteikti, būs tagad Milambarī. Mataģi, viņi dzirdās kirtenu, respektīvi indiešu vienkārši baģemus, vairāk spēlēs. Pēc tam mums dārgais Četaņa dās. Četaņa dās ir šeit. Ot jā, šis slavenais cilvēks, kas valsts lekcijas, viņš jums iepazīstinās ar lekciju, kas esmu es, dvēsele vai ķermenis. Interesanti jūs uzzināt, vai ne? Pēc tam būs dāvanas ciemiņiem, tā kā ciemiņiem gribat uzzināt, ko jūs saņemsiet dāvanām, nenokavējiet, tas būs kaut ko 7:30, 10:15 var nākt šeit, un būs katriem, kas ir atnācis dāvanas, tiešām spēcīgas dāvanas. Pēc tam ir tālāk dejas, indiešu tradicionālās dejas programmā, būs arī parādīsim indisko rituālu, kā tempļos kalpo dievībām. Šīm Gorantu un Itēnam kāds izskatās rituāls dzīvē. Pēc tam būs ļoti daudz dziedāšanas, pat no Igaunijas atbraukuši, pat aiz no Indijas atbraukuši cilvēki, kas dalīsies savā prieku vēstībā, pirms dodiet. Būs arī teātris, tā kā gatavoties teātrim arī, un daudz dziedāšanas. Un viens noteikums mums ir no organizatoriem. Ja jūs jūtat, ka gribat piecelties un dejot, jūs varat dejot. Mamma teica, ka nezinās, kurš ir dejos. Nedejot. Nedejot, dejot. Tāds ir vārds. Nedejot, tāds ir vārds. Droši jūtaties kā mājās, ja jūs droši kaut ko neziniet, vai jums rodās kāds jautājums, jūs droši pieeja pie cilvēkiem, kas izskatās līdzīgi, tā kā mamma, kleitās, apzīmēti. Viņi noteikti jums visu kaut ko pastāstīs. Jā. Потому что дойдет по-литовски, это жаловаться. Жаловаться. Это меня дойдет. Jā, un mēs to ceram, ka jūs izpēdēsieties šeit un paņemsiet daļu no šī festivāla līdz mājās. Un lūdzu, sekojiet līdz, kas notiksies, jo ikreiz, kad mēs nāksim uz skatuves, mēs jūs iemācīsiet kādu mazu jociņu garīgajā dzīvē, kas mums palīdzēs elpošanu, mazu joku, kas jādara, kas ir pārēdušies,
pārāk veidīgi. Ananče ir tad liels speciāls ajurvēdā. Teikums šīs iemācīs visādas mazas viltības. Jā, speciālists par dejot. Dejot speciāli. Ананче там лишь будете нам дать рекомендации, что аюрведы, что делать, когда передаешь? Я буду давать рекомендации, как дejot. Так mēs aicināsim tad Mantuģi Lambarī Mantuģi. Будем учить один шаг с вами стать. Нет, не сейчас, когда время подойдет. Pēc Kirtana notiksies Dejas mācīšana. Ананче Таня, он хочет научить вас танцевать. Когда время подойдет. Когда время подойдет. Очень, Хари Кришна проект Таникс называется. Да. Или с вами степ, да? Да, по-литовски с вами степ. Lambarī Mantuģi, jūs esat šeit ar aplausiem mākslinieks sagaidām. Tu augstīsies viss, jā. Skaļā kaitā, jā. Koši. Šis ir, redziet, šis ir Ачарья Нитхи, viņš pataisno no Indijas atbrauc. Прямо из Индии, да? Как там, жарко? Он говорит, нет. Весна наступила уже? Весна. Уже лето? Нет, лето не 35 градусов, это весна только. Еще один секрет хотел раскрыть. Подожди. Один секрет успеха в жизни. Для того, чтобы ваша жизнь была успешной, надо научиться, что делать из сердца, из самого сердца, из глубины своего сердца дарить подарки. А вторая половина – это принимать подарки. Спасибо. Поэтому, чтобы твоя жизнь там в Галоке фесте была такая сладкая, как эта конфетка. Actually, Тики? Ача. Labi, dosim vārdu muzikantiem, lai mums izskaidro, что тебе рассказано, что будете петь, да? И что надо делать, да? Хари Кришна.